Domājot par sakoptu vidi, mēs atskārstam, ka tās ir ikdienas rūpes par apkārtni, par savu saimniecību. Te stiprs partneris var būt atbilstoša tehnika. Augstvērtīgu un kvalitatīvu tehniku Latvijas tirgū piedāvās iAmazon, kas ir vācu firmas Amazon oficiālais pārstāvs Latvijā, kas piedāvā ne tikai firmas Amazon tehniku, bet arī Krone, Grimme, Lechler, Fortuna un Walter Scheid. Šobrīd visaktuālākā tehnika no piedāvātā klāsta ir ceļu uzturēšanai nepieciešamie smilšu un sāls kaisītāji. Amazon ir jūsu stiprais partneris gan lauksaimniecības, gan komunālajā, gan meža tehnikā. Turklāt Amazon ir augstvērtīgs tehnikas tirgotājs, kā arī servisa pakalpojums sniedzējs. Amazon piedāvā Amazonas rezervdaļas, Kronas rezervdaļas. Mums ir arī Grimmes rezervdaļas, kas laikam paliek vienīgā Latvijā, kas piegādā. Un, protams, Lechlers, kas ir pazīstams ar savām sprauslām. Kuldīgā mēs piedāvājam arī Valtras un Sampo rezerves daļas. Liels klāsts ir uz vietas jau Kuldīgā. Tik liels klāsts nebūs Rāmavā vai Valmierā, ja, bet to, kas ir Kuldīgā, mēs varam piegādāt divu darba dienu laikā. Pašiem darbiniekiem ir apmācības vienreiz vai divreiz gadā. Amazon ziemas laikā veic saietus, apmācības ja, visiem zemniekiem pa reģioniem. Ja. Apmeklējums mēs jūtam, ka tas ir vajadzīgs un ka tas paliek arvien lielāks. Ir uzkrāta liela pieredze, strādājot daudz gadu garumā, līdz ar ko mēs jau saprotam, kādas mašīnas, cik daudz vajadzētu pasūtīt, rezervēt. Bet noteikti no savas puses ieteikt, ja ir domas par tuvāko gadu tehnikas iegādēm, tad neatlikt to uz pēdējo brīdi. Droši nākt, konsultēties ar pārdevējiem, atcerēties to, ka konsultācija nemaksā neko. Mēs esam 18 gadus. Latvijas tirgu, un faktiski mēs esam izgājuši cauri dažādiem dzīves līkločiem. 2010. Gads mēs sev motivējām, izvirzījām mērķi nostabilizēties, un 2011. Gads attīstīties. Tādēļ mēs šodien jau varam runāt par divām filiālēm, kas ir viena atrodas Rīgā Rāmavas izstāžu kompleksā Valtlaučos, un otra mūsu filiāla šobrīd ir Valmierā, BAC ielā 60. Un domājot par to, kā būt tuvāk savam klientam, uzņēmums ir izveidojis arī tirdzniecības tīklu visā Latvijā, kur ar sadarbības partneru atbalstu tiek nodrošināta produktu pieejamība tuvāk konkrētā lauksaimnieka dzīvesvietai. Turklāt domājot arī par savu klientu izglītošanu, SIA Amazon organizē seminārus. Tā sadarbībā ar Zemnieku saimi SIA Amazon ielūdz jūs uz semināriem par tehnikas jaunumiem, par valsts un Eiropas Savienības finansējumu 2012. Gadā un energoefektivitātes projektiem. Semināri norise ir 14. Februārī Elejā un 23. Februārī Jēkabpilī. Laipni gaidīti! Merlo Multifarmer – teleskopiskais iekrāvējs un traktors – divi vienā. Lielisks palīgs ne tikai lauksaimniekiem, bet arī pašvaldībām ikdienas darbos, gan ziemā, gan vasarā. Iespējams maksimāli noslogot tādējādi ekonomējot naudas līdzekļus, jo ar Merlo ir iespējams paveikt visu, ko iepriekš darīja vairākas tehnikas vienības. Pašvaldības ikdienas darbu veikšanai Merlo Multifarmer var izmantot visu gadu – vasarā, teritoriju un ēku apsaimniekošanai, ceļu tīrīšanai, kraušanas darbiem un ziemā, ceļu tīrīšanai, sāls kaisīšanai, sniega kraušanai, kā arī tā izvešanai, jo ir iespējams vilkt piekabes līdz pat 21 tonnai. Universāla tehnika, kas ietaupa līdzekļus un samazina izmaksas ikdienā nepieciešamo darbu veikšanai. Strādāt ar Merlo nozīmē strādāt daudz efektīvāk un taupīgāk. Merlo produkciju jūs varat iegādāties uzņēmumā Armus. Uzņēmums Armus ir lauksaimniecības tehnikas un rezerves daļu tirdzniecības uzņēmums ar gandrīz 20 gadu pieredzi. Šajā laikā firma izveidojusi stabilu sadarbību ar vairākiem vietējiem un ārvalstu lauksaimniecības tehnikas un rezerves daļu ražotājiem. Firmas darbību raksturo specializāciju lauksaimniecības tehnikas, komunālās tehnikas, dārza tehnikas, servisa un rezerves daļu tirdzniecības grupās. Vairākās pārdoto preču grupās SIA Armus ieņem vadošo vietu Latvijā. Turklāt šis nav vienīgais panākums, ar ko uzņēmums lepojas, jo Armus ir 100% Latvijas uzņēmums. Viens no retajiem palikušiem šobrīd, kuram ir 100% latviešu kapitāls, pieder latviešiem. Tātad galvenais uzdevums ir palīdzēt lauksaimniekam strādāt efektīvāk, izmantojot mazāk resursus. Piedāvātos zīmolus izvēlamies pēc diviem kritērijiem. Tas ir darba ražīgums, tehnikas darba ražīgums un kvalitāte.
Uz doto brīdi piedāvājam ļoti plašu tehnikas klāstu jebkuram lauksaimniekam. Ja mēs runājam par teleskopiskajiem iekrāvējiem, tad numur viens tur ir Merlo. Merlo kompānija izceļas ar to, ka viņai ļoti liels akcents uz jauniem vedumiem. Jo tikai retais zina, ka teleskopiskā iekrāvēja šodienas, kā mēs viņus visi redzam, konstrukcija, dizains ir Merlo izgudrojums. Tāpat 3-punktu uzkara teleskopiskā iekrāvēja aizmugurē ir Merlo izgudrojums. Sija Ekotehno Baltika piedāvā koksnes un minerālu vielu smalcinātājus un arī dažādu atšķirotu vai priekšķirotu materiālu smalcināšanas iekārtas. Uzņēmuma mehānicis piegādāja tehniku brauc līdzi pie pircēja un notiek apmācība. Tā informācija, kas tiek nodota mutiski klientam, tiek atstāta arī rakstiskā veidā kā rokas grāmata. Arī šajā nozarē laiks ir nauda, tāpēc jo ātrāk un elastīgāk pielāgosies attiecīgai situācijai, jo labāks būs rezultāts. Piemēram, nažu nomaiņa šķeldotājam. Tos var nomainīt pats tehnikas īpašnieks. Pus stundas laikā nomainīt ar nažus, salīdzinot ar citiem šķeldotājiem. Šo nažu asmeņu maiņas procesu mēs vērojam kādā Kurzemes uzņēmumā, bet tagad dodamies uz Ogri. Pezolato TH9660 funkcija zaru un apaļkoksnes šķeldošana. Šis konkrētais šķeldos kuļkokus līdz 40 cm diametram, lapu kokus līdz 30 cm diametram. Divi naži viņam ir, tas ir pietiekams krūmiem, ja grib tomēr tādus arī tos apaļkokus, tomēr vajadzētu vairāk nažus salikt. Stundas jauda ir līdz 70 kubikmetriem šķeldes. Šis ir aprīkots ar drošības padevi, kad nodombējoties šķeldotājam tiek atslēgta traktora dzinējs tiek atslēgts. Šis šķeldotājs ir strādājis 3 gadus, kuru laikā ir apmēram sašķeldojis 30 tūkstošus kubikmetru šķeldes un lielu defektu nav bijis. Ir mainītas bilstošās detaļas, kas ir naži un citi mezgli nav izgājuši no ierindas. Vai citiem ieteikt iegādāties? Noteikti, ka jā, tāpēc, ka tehnika ir sev pierādījusi, atpelnījusi un arī turpmākajā darbībā nesīs diezgan labu peļņu. Arī Ziemeļvidzemē Ekotehno Baltika piegādātā tehnika ir iekarojusi savu stabilu vietu. Dodamies uz Alūksni. Mūsu īpašumā ir šī tehnika no 2009. Gada. Stacionārā šķeldes ražošanas iekārta Pezolato 1900. Stacionārais šķeldotājs, kas atrodas uz automašīnas, viņš var atrasties arī uz jebkuras vietas. Ja? Tāpēc, ka viņa darbina neatkarīgs motors un iekrāvējs. Viņš var atrasties gan uz automašīnas, gan uz cietas platnes un veikt savas funkcijas. Ir iespēja tehnika ierādāties arī caur dažādiem atbalsta fondiem un projektiem. Šajā ziņā kompānija nāk pretī un konsultē savas kompetences robežās. Daudzfunkcionāla tehnika, kas piemērota ikvienam darbam jūsu saimniecībā, gan lielā, gan mazā, piemērota gan pilsētām, gan ciemiem, gan stipriem vīriem, gan darbīgām sievām, ir Avant multifunkcionālā tehnika, ko piedāvā uzņēmums IKU Edvards. IKU Edvards tā ir tehnikas tirzniecības kompānija. Pats galvenais produkts mums ir Soma mini traktors Avants. Ļoti daudzfunkcionāla, universāla mašīna. Vasarā pļaujam zāli, ziemā tīram sniegu, rokam, frēzējam. Grūti pateikt, ko mēs nedaram. Mākam izdarīt, tas ir Avants, māk izdarīt ļoti daudz ko. Ļoti noderīgs saimniecībā. Tagad jau pierādījies, kad vērtīgs arī pilsēta komunālajā saimniecībā, pilsēta apsaimniekošanas darbos, parkos, celtniecībā. Grūti pateikt, kur nē. Avants pats mums piedāvā 120 dažādus darbarīkus. Avantam pašam ir 6 sērijas, katrā sērijā vēl 2-3 modeļi, kā nu kurā sērijā, tātad 200, 300, 400, 500, 600, 700 sērijas. 120 darbarīki no Avanta plus, nu, mēs godīgi sakot varam aiziet pār pat 200 dažādiem darbarīkiem, kas visi montējās priekšā uz frontālā iekrāvēja, sākot no vienkārša kausa, beidzot ar
nu, es nezinu, pļaumašīna ar savākšanu, pļaumašīna ar izlici, celmu frēze, augsnes frēze, betona, asfalta frēze, ja, drupinātāji, ļoti, ļoti daudz dažādu darba rīku, ļoti daudz dažādiem darba veidiem. Tātad universāla mašīna darbiem, visiem darbiem visos gada laikos. Bez Avanta mūsu klāstā ir tātad pilns klāsts meža tehnika. Es gan orientējos vairāk uz privātu meža apsaimniekotājiem. Tātad hidromanipulātori, piekabes, jeb meža izvedēja piekabes vienkāršāk. Šķeldotāji, ļoti plašs modeļu klāsts, ja, sākot no 10 cm diametrā un beidzot ar 45 un, ja vajag, arī vairāk centimetru diametrā materiālu šķeldošanu. Arī mobīlie šķeldotāji, malkazāģi, skaldītāji. Tātad pilna, praktiski pilna privāta meža apsaimniekošanas meža līnija ir mūsu rīcībā. Tad ar pagājušā gada nogali pie mums strādā papildus viens puisis tirzniecībā ar lauksaimniecības tehniku. Līdz ar to mēs arī savu lauksaimniecības tehnikas piedāvājumu nedaudz paplašinam, vai pareizāk sakot, viss jaunais jau ir labi aizmirsts vecais. Un ir dažādi, daudzi kādreizējie sadarbības partneri ir mūs atkal atraduši, jau kā privātu uzņēmumu un strādā ar mums tālāk, tātad Dāņu Dalba augsnes apstrādes tehnika, ļoti speciāla, ļoti laba miglošanas tehnika, atkal Dāņu Danfoils, nedaudz no Vācu augsnes apstrādes tehnikām. To mēs mēģināsim pataupīt kā tādu piedāvājumu pavasara izstādēm, vasaras lauku dienām, bet ļoti specifiski, ļoti laba tehnika lopkopējiem, zāles audzētājiem. Šodien mēs nedaudz paskatīsimies, padarbosimies taisni ar sniegu, pamēģināsim sniegu pūst. Sniegs gan ir noplats, viņš ir tāds jau maziņš, varbūt netika efektīgi. Tātad sniegu pūtīsim, sniegu slaucīsim, sniegu šķūrēsim, sniegu raksim un krausim. Mēģināsim vairāk Avanta modeļus, sākot no mazulīša 220. Benzīna dzinēju un beidzot ar 750. Jau ar tātad 50 zirgspēka jaudas motoru un teiksim, daudz platākiem darba rīkiem. Ja 220 tā ir piemājas saimniecība, privāta lietošana, tad 750 tas jau ir jau ļoti, ļoti nopietnas uzņēmums. IQ Edvards piedāvā tehniku gan piemājas darbiem, gan mežu, gan lauku darbiem, tāpat arī komunālo tehniku pašvaldībām. Mums kā komunālajiem dienestam, teiksim, kurš apsaimnieko gan jaunsācus, gan pūri. Ja. Līdz ar to mums vajadzīga šī tehnika, gan sniega tīrāmā, gan kaisāmā tehnika, gan slaukāmā tehnika. Ja. Izvēlējamies tāpēc, ka šeit var regulēt šo te padevu, teiksim, kaisīšanas padevu. Teiksim, šeit ir joslās, var teiksim, noregulēt, var kaisīt. Un tā kā uzskatījām, ka šis ir ļoti, ļoti pieņemams agregāts kaisāmais, tāpēc arī izvēlējamies. Cena arī pieņemama ir, kas mūs apmierināja. Turklāt IQ Edvards nodrošina servisa pakalpojumus un klientiem ir arī pieejama tehnikas noma. Atliek vien sazināties un uzzināt šīs plašās iespējas, ko piedāvā IQ Edvards. IQ Edvards atrodas Tukumā, stacijas ielā 4. Visvieglāk pie mums braukt ir no Apļa, braucot iekšā Tukumā, uz pilsētas centru, pārbraucot pārbrauktuvei, jau mūs redzēsiet.